Labdien! Man sauc Madara Brīvari. Esmu Nekunāšu ministrijas mājokļu politikas departamenta un, kā jau ierasts, es tādu ievadu lekciju par pamatlietām, atgādināt jau varbūt iepriekš runātas lietas. Un sākumā tātad nedaudz par saturu. Tātad vispirms atgādināšu, kas ir kopīpašuma daļa šajā gadījumā un kas tad būtu tie pienākumi pamat noteiktie likumā. Un pāris aktuālas lietas, kuras varbūt es uzsvēršu tieši kontekstā šo tēmu. Tātad kopīpašuma daļa. Sākumā tātad dzīvokļa īpašumu es atgādināšu. Tātad, kad mēs viņu iegādājamies, mēs iegādājamies lietu kopību, kas sastāv no šī atsevišķā īpašuma, ko mēs lietojam, bet arī kopīpašuma domājamā daļa. Un šīs divas lietas nav atdalāmas. Mēs, protams, par viņām runājam atsevišķi, jo kopīpašuma daļa ir tā daļa, par kuru tātad mēs kopīgi atbildam. Un šodien tieši mēs runāsim par vienu no kopīpašuma daļām. Tās ir ārējās norobežojušās konstrukcijas un dzīvokļu īpašuma likums. Tātad nosauc piemērus, ka tās ir ārsienas, jumts, ēkas, ārdurvis. Šodien, ko mēs īpaši apskatīsim, ir galeriju, balkonu, loģiju, terašu, ārējās norobežojušās konstrukcijas. Un tad vēl es vēlos pieminēt, jo pēdējā laikā, teiksim tā, tas sasaistās bieži vien, tātad arī ar citām kopīpašuma daļām, un, piemēram, starpstāv pārsegumi. Likums norādos piemēriem kā siltuma un skaņas izolācijas slāņiem, bet nu, es vairāk šajā gadījumā domāju hidroizolācijas slāņus. Par pienākumiem, tātad attiecībā šiem te balkoniem, loģijām, vēlos atgādināt dzīvojamās mājas pārvaldīšanas principus. Jo, protams, kā teikt, šie principi attiecās uz jebkuru pārvaldīšanas daļu, kopīpašuma daļu. Un pirmais jau ir šī nepārtrauktība, jo mēs tātad nevaram par kaut kādām lietām aizmirst un atlikt necik reizes jau. Un ir svarīgi šī nepārtrauktība, lai nodrošinātu to, kas saglabājas lietošanas īpašības. Tālāk jau ir arī skatīties šīs optimālās metodes, lai uzturētu piemēram, balkons vai loģijas, protams, jāskatās izdevuma daļa. Bet te, protams, līdzās jāskatās arī pakalpojumu saturs un kvalitāte, jo, protams, mēs nevaram vienkārši izvēlēties pēc izdevumiem, tātad, kas ir dārgāks, kas ir lētāks, bet to jāskatās, protams, vai mēs sasniedzam to mērķi, kas ir tas ilgtermiņā labākais risinājums arī pēc būtības. Un tāda vispārīgāka principa, tātad, protams, ir drošības un veselības, tā teikt, neaizskaramība. Un tas, kad mēs nevien saglabājam to, kas ir, bet, protams, laika gaitā skatāmies tālāk un uzlabojam arī laikam līdz ejot, kā teikt, ko mēs varam uzlabot. Dzīvojamās mājas nodrošināšana arī vēlos atgādināt par to, ka dzīvokļu īpašnieki, lai vai cik viņi daudz, domāju, ir uzdevuši pārvaldniekam visu darīt, viņi, protams, paliek atbildīgi kā īpašnieki un viņu kompetencijā, protams, paliek lēmumu darījumu slēgšana. To gala lēmumu pieņemšana, un šeit, protams, tas lēmums vienmēr ir saistīts arī ar šo te finansiālo pusi, nodrošināt finansējumu. Tas arī ir viņa tā kā tas lēmums krāt vai uzslēgt līgumu par kredītu, un tad tikai, jo mēs varam kaut kādas, varbūt, sīkākas lietas runāt par ikdienas darbiem, ko jau, protams, pārsvarā gadījumos uzdod pārvaldniekam veikt. Un tad sīkāk jau, ko pārvaldnieks dara, viņam viena no obligātām pārvaldīšana darbībām, tātad pēc likuma parasti ir dzīvojamās mājas uzturēšana, fiziska saglabāšana, un likums sīkāk tad pasaka, ka tā ir apsakošana, apkopa, remonts. Un šajā gadījumā tad, protams, atgādināšu par šādiem ministriem noteikumiem, kur par to ir sīkāk. Drīzumā tiks svītrotas normas par energoefektivitātes minimālajām prasībām, jo tās šajā normatīvā aktā vairs nav aktuāls, jo ir atsevišķi ministriem noteikumi, līdz ar to šie noteikumi tikai attieksies par apsekošanu, apkopu un kārtējo remontu. Bet, protams, šeit ir lielos vilcienos vispārīgas lietas, jo ir, protams, daudz speciālai normatīvie akti. Šeit tātad ir pavisam tāds pamata lietas pateikts, ka vispār būtu tātad jāveic tātad pirmkārt vizuāla apskate. Tas ir tas pats. Pirmais minimālais solis, ka mēs regulāri ejam un skatāmies un konstatējam, vai tur kaut ko papildus vēl tālāk būtu nepieciešams darīt. Un tad tālāk es būtu tehniskā apsakošana, ko jau veiktu speciālists, būtu speciālists, jo vizuāla apskata principā likums nenosaka, ka to jādara tieši būtu speciālistam, to var darīt jebkurš.
Bet pārvaldnieks, protams, ja to dara, tad viņam tā profesionālā pieredze un izglītība dotu, protams, gan jau priekšrocības to darīt labāk. Bet būs speciālists visbeidzot var arī veikt tehnisko izpēti, ja viņam to uzdod. Un tas jau ir kaut kas vairāk kā apskate, tā jau ir speciāla instruments, teiksim, tā izmantošana, lai jau izpētītu dziļāk, kas ir kas un kāds ir tas tehniskais stāvoklis. Šeit tad nodalīšu, kad jā, šie tad 97. Vairāk runā par vizuālu apskati, nedaudz piemin tehnisku apsakošanu, bet principā tā tehniskā puse ir būvnormatīvā noteikta. Tad nedaudz par katru. Vizuāla apskate, tātad attiecībā uz balkoniem loģijām noteikti, kad vismaz tātad reizi gadā tas būtu jādara, tad par cik šogad ir vēl arī pietiekam bieži tās vētras un tādas situācijas, kad vajadzētu arī veikt papildus apskati, tad arī izceļu to, kad jā, pēc kaut kādām vētrām vai kaut kādām situācijām arī būtu jāveic papildus vizuāla apskate. Par tehnisku apsakošanu, to tad būtu jāveic pēc vizuālās apskates, ja vizuālā apskatē ir kaut kas pamanīts, teiksim tā, un lemts par to, ka tad vajadzētu būt speciāli pieaicināt. Otrs variants ir, ja vizuālā apskatē īsti neko nemana, bet nu, nākamais motivators ir šis kalpošanas ilgums, ja tas ir tuvojis vai pagājis, tad būtu tā kā arī jāplāno tehniskā apsakošana. Trešais ir būvnormatīvā noteikti 10 gadi, bet tas ir tāds kompleksa jau pārbauda mājai. Un, protams, var to veic arī pirms atjaunošanas pārbūves, restaurācijas vai konservācijas. Un citos gadījumos, ja vienkārši ir jānosaka šis tehniskais stāvoklis, proti dzīvokļa īpašnieki var izlemt, kad šajā brīdī tas jautājums ir jāpaceļ, un lai varētu to jautājumu pilnvērtīgi risināt, tad, piemēram, ir jāveic tehniskā apsakošana. Un tehniskā izpēte, tā tad šeit ir definīcija, vienkārši ieskatam par to, ka jā, tā jau vairs nebūs tāda apskata, bet jau kaut kāda būvkonstrukcija atsekšana, lai jau tiešām sīkāk saprastu, piemēram, ja balkoniem ir dažās tas tehniskais stāvoklis, tad lai saprastu, kāds tieši kuram tas ir un kādas kuram ir tieši tās problēmas, varbūt sīkāk. Tad sakojošie darbi, ja es jau pieminēju tā kā ka vizuāla apskata tas pats pirmais, un tad pēc tam var sakot tehniska apsakošana, tad brīdī, kad mēs jau veicam to vizuālu apskatu tehnisku apsakošanu, mēs konstatējam, ka ir kaut kāds risks, ka būs kaut kāda bojām, bet viņi vēl nav iestājušies, tad mums principā šis risks jau būtu pats pirmais, kas jānovērš, proti, ja ir iespējams kaut kāda fiksācija jāveic, kaut kāda nostiprināšana, to tad arī šis speciāls arī ieteikt, teiksim tā, kas ir jādara, ja ir kaut kas tāds tūlītais, kamēr tiek pieņemta nepieciešamie lēmumi. Un, protams, var būt situācija tāda, kad ir ārpuskārtas remonts jāveic, proti mēs konstatējam to, kad ir tiešām nekavējoties jādara kaut kas, un šie te bojājumi tātad ir nosaukti 17. Punktā, bet viņi nav izsmeļoši. Tā kā, principā, jākonstatē, vai šis te bojājums ir tāds, kas saulaicīgi vai nekavējoties ir jānovērš. Ja tāda situācija tik traka nav, tad, protams, lem par to, pēc vizuālās apskates par to, vai nu veic tehnisko apsakošanu, varbūt tehnisko izpēti, un pēc tam jau uz tā pamata var skaidri salikt plānu remonta, proti cik gadu laikā ir iespējams tātad sakrāt naudu, bet cik ilga laika mums tātad būtu jāveic obligāti kāds remonts, cik apjomīgs, un tātad viss šis te plāns jāsastāda. Par remontu vēlos uzsvērt, jo dažkārt ir jautājumi un tā kā strīdi, kurā brīdī būtu tā kā ārpuskārtas remonts un kad nē, tad vienkārši vēlos jau uzsvērt, ka nu, šeit ārpuskārtas tātad remonts ir tas, kas, nu, kurš nevar pagaidīt. Teiksim, tā, nu, tur ir saulēcīga novēršana nepieciešama, tur, kur būs speciāls pasaka, ka nu, nav tā situācija tik kritiskā un tas remonts var būt pēc 2-3 gadiem vai vēl vēlāk. Nu, attiecīgi, tad, protams, tur nav tāda avārijas situācija, bet ārpuskārtas remonts, tas, jā, viens ir skatīties 17. Punktu, kur ir jau nosaukti tie gadījumi, bet, protams, skatīties to situāciju pēc būtības, cik tas risks, teiksim, tā ir liels.
Un nobeigumā par dažām aktuālām lietām, kas man likās jāpiemin, proti pirmais ir dzīvokļu īpašuma likumā grozījumi ir jauns pants 11.1 attiecībā uz tādiem nekustējiem īpašumiem, kur ir vairāk dzīvojamas mājas. Juridiski to varētu uzskatīt kā vienu dzīvojamu māju, jo ir viena dzīvokļu īpašnieku kopība, bet fiziski dabā tas ir tā, ka nu, vairākas, piemēram, trīs dzīvojamas mājas. Un tad šis pants ļauj, piemēram, par balkoniem, loģijām lemt katrai šai te mājai atsevišķi un arī šos te izdevumus sekt un krāt naudiņu arī atsevišķi. Tādā veidā varbūt veicinās to, kad tiek risināts šis jautājums ar balkonu loģiju tehnisko stāvokli un varbūt tur, kur ir kaut kādas izvēles iespējas, tad varbūt mājas jāvar izvēlēties un nav jāpanāk varbūt visu trīs māju tāds kopīgs lēmums. Un otrs ir par terasēm, kāpēc es pieminēju tā kā tos starpstāvu pārsegumus. Attiecībā par jumta terasēm tas vairāk varbūt uz jaunajiem projektiem attiecās vēlējos uzsvērt vienkārši, kad šeit arī ir kopīpašums, tās varbūt ne tikai betona plātnes, bet šie te hidroizolācijas slāņi un arī apdares darbi varētu teikt, proti viss, kas nepieciešams, lai saglabātu šo te kopīpašumu daļu, lai pasargātu no mitruma sniega, lietus un sala. Un tad pieminot vienu piemēru, arī tiesa ir konstatējusi, ka mēs šādā gadījumā varam skatīties no vairākām pusēm uz šo te kopīpašumu. Tur var konstatēt, ka tur ir terase ar tātad ārējām norobežojušām konstrukcijām, tur ir hidroizolācijas slāņi, lietas ūdens novadīšanas sistēma, reizē tas ir jumts, jo pilda jumta funkcija. Tā kā no vairākiem aspektiem ir secināms, ka tas ir kopīpašums. Un kaut kādu bojājumu gadījumā ir skaidrs, ka tā atbildība ir visiem dzīvokļu īpašniekiem kopumā, nevis konkrētiem dzīvokļu īpašniekam par šo te terasi, par to, kad varbūt lietas ūdeņi, teiksim, tā teka zem terasa esošajā dzīvoklī, ja tā ir tātad tie bojājumi, kas jārisina visiem kopīgi. Tas īsumā no manis viss. Paldies!